Kuznecovs spēlē divos uzbrucējos un ripa vārtos. Ježovs no zilās līnijas metiens. Kris Holts neredzēja metienu izdarīšanas brīdi un ripa ielido viņa sargātajos vārtos. Jā, Toļāti hokeja auzēknis, 2003. gada U20 pasaules čempions. Denis Ježovs gūst vārtus un izvirza traktoru vadībā. Skatāmies vēlreiz. It kā nekas briesmīgs nebija. Metiens no zilās līnijas un Kris Holts šeit neredzēja metienu izdarīšanas brīdi. Jānis Sprokts mēģinot bloķēt metienu aizsēdz skatu arī vārtsargam un nespēja glābt savu komandu. Kris Holts, Ņiževijs, Kartigans, Ņiževijs. Piespēl vārtu priekšā Suroviem, bet tur neļāva viņam izdarīt metienu Glinkins. Ozoliņš, Cibuļskis, metiens un būs ripa vārtos, ripa vārtos! Aleksandrs Ņiževijs ieturēja ilgu pauzi, noguldīja vārtsargu un pēc tam paskatījās, kur ir brīva vietas, kur ir var ieraidīt ripa vārtos. Ļoti ātri atspēlējas Rīgas Dinamo, izmantojot skaitlisko vairākumu. Jā, mums vajadzēja 31 sekundi, vai teikt pusminūti, lai izmantotu skaitlisko vairākumu un izlīdzinātu rezultātu ar visu reiķis. Arī labā noskaņojumā, protams, pēc šādas epizodes paskatīsimies to vēlreiz. Viss sākās ar Cibuļska lielisku metienu no zilās līnijas. Jā, nu, Tomašs Surovijs ļoti labi pacīnījās vārtu priekšā un atspēlēja brīviem Aleksandram Ņiževijam. Redzam, tur aizsargs centās vēl glābt, ko varēja, bet pavēlu viņi. Pārāk tālu viņi arī bija, jo Surovijs bija piesaistījis abus divus aizsargus vārtu priekšā. Cīņa par ripu, Kartigans, Surovijs, Ņiževijs. Surovijs piespēl un Sandis Ozoliņš ļoti labi pieslēdzās uzbrukumam un ripa vārtos! Oskars Cibuļskis! No Kartigans iespējams tur mainīja ripas lidojumu virzienu, bet... Paspēja Kartigans pamainīt, arī tā izskatījās. Jo Sandim Ozoliņam pirms tam bija lielisks moments, lieliski izspēlēts, bet ripa vārtos neielidoja, taču tikai dažu sekundžu atšķirība. 18 sekundes šoreiz šai maiņai bija vajadzīgas, lai realizētu skaitlisko vairākumu. 2-1. Iepriekšējā reize 31, tagad 18. Skatāmies vēlreiz. Otro reizi pēc kārtas veiksmīgi beidzas Oskara Cibuļska metiens no zilās līnijas. Kartigans vārtu priekšā tur cīnījās. Varbūt jā, varbūt nē. Paklausīsimies, ko teikt. Katrā ziņā Trevis Skots nereaģēja uz šo metienu. Nevēlts, bet šobrīd labs uzbrukums. Sprokts. Un ripa vārtos! Šobrīd nebija skaidrs, ko darīt Trevis Skots. Viņš nogulās uz ledus un es pieļauju, ka varētu arī tikt nomainīts tūlēļ. Jo ļoti neizskaidrojami rīkojās Trevis Skots, bet Jānis Sprokts to ļoti acīgi izmantoja. Jā, bet redzi, rezervē Čeļabinskai 90. gadā dzimušais Georgijs Bojaršinovs, kurš vēl nereizes nav spēlējis. Viņiem ir arī 90. gadā dzimušais Nikita Listratovs. Viņš nav pieteikts. Viņš ir spēlē jauniešu komandā Bielī Midveģi. Skatāmies, jā, Trevisas kaut arī cipa tiešām ir nesaprotami šajā epizodē. Iespējams, viņš vienkārši paklupa, iespējams. Mēs varam tikai minēt. Katrā ziņā Jānis Sprokts to ļoti acīgi izmantoja precīzi tālajā apakšējā stūri ieraidīja ripu. Redzam, pats grozīja galvu. Jānis Sprokts. Ginta Visanieka vēlme, lai Jānis Sprokts gūst vārtus, ir piepildījusies. Tur labi cīnās Lauris Dārziņš uz savas zilās līnijas. Un Mārtiņš Kārcums! Un būs 2 minūtes, jā. Čatečevam. Par pretinieku. Un Bulīts! Bulīts par pretinieku turēšanu ar Novi Bulīts. Номер 29 команда «Трактор». За задержку Клюшка и наказан штрафным броском. Un Mārtiņš Kārcums vai Trevis Skots. Un ripa vārtos! Ripa vārtos! Precīzs metiens starp kājsargiem un Mārtiņš Kārcums realizē soda metienu un soda Katičevu par pārkāpumu. Čeļabinska līdz ar to spēlētājs netiek noraidīts. Ir gūti vārti, 10 vārti Rīgas Dinamo spēlējot skaitliskajā mazākumā. Redzam, augstusinīgi paskatījās, ko dara vārtsargs un precīzs metiens starp kājsargiem. Minūte 10 vēl skaitliskais mazākums Rīgas Dinamo komandai.
Nē, stūrī tomēr šeit no komentētāja kabīnes izskatījās, ka starp kājasargiem precīzs metiens vārtā pat šajā stūrī. Karsums, numur 15. Nedrīkst ņemt Miķels Rēdlīgs. Cels saspēlēs ar Afanāsenkovu. Turpina viņi šo saspēli. Un ripa vārtos. Dmitrijs Afanāsenkovs pārspēja Krisu Holtu. Precīzs metiens, un Kriss Holts ar to netika galā un realizē lielo skaitlisko vairākumu. Jā, tas bija Gļiņkins ar pretējā laukuma stūrī. Afanāsenkovs šeit aizsarga pozīcijā, izdara lielisku metienu un 4-2. Un vēl minūte 36 sekundes, Traktoram ir vairākums. Afanāsenkovs stūplānā, 2004. gada Stanley Kausa ieguvējs. Viņš tajā sezonā diezgan daudz spēlē. Kuznecova, numur 92 piespēlē. Troters, Rovijs un ripa vārtos. Ripa vārtos. Arī trešais šīs maiņas uzbrucējs gūst vārtus. Lieliski piespēle, protams, ko aizvārds izdarīja Broks Troters. Žiru rāda, ka ripa pirms tam bija trāpījusi aizsargu tīklā. Ļoti emocionāli cenšas kaut ko paskaidrot tiesnešiem. Nu, redzam, ļoti augstpasinīgi arī Tomašs Surovijs, kur vārds priekšā tika galā ar Trevisu Skotu, tiek toreiz sarūktina kanādiešu vārdsērs. Broks Troters, jā, šo piespēli izdarīja. Pēdējo piespēli, nu joprojām Remons Žiru nespēja nomierināties. Kurš pret kuru pārkāp noteikumus, var teikt, viņš nopelnīja šo. Un tagad Girts Ankepāns, tur patraucēja un ripa vārtos! Tiesnesis nedaudz patraucēja, bet Trevis Skots, nu, šodien laikam nav viņa diena. Nav, ne tuvu. Girts Ankepāns. Nu, paklupa Girtam Ankepānam ceļā tiesnesis, tāpēc šis leņķis kļuva vēl šaurāks. Mainīs vārdsargu, kad skatos speciāli uz Belousovu. Viņš deva komandu jaunajam Georgijam Bejaršinovam, kuram tūdaļ būs debija kontinentālajā hokeja līgā. Šeit visai kurioza situācija, bieži tāda negadās redzēt, bet gadās arī tā. Nu jā, šeit Trevis Skots, protams, šādu metienu viņam vajadzētu vērt no tur. Trevors Skots nemainīsies. Nē, viņš paliek vārtos, viņš neklausīs treneri. Tagad uz viņu tā domīgi Valērijas Belousovs skatās uz vārdsargu. Nu, neies jau Belousovs tagad nespies laukumā un nestrīdēsies ar Trevoru Skotu, protams. Domāju, viņš pateiks ģērtuvēs visu, ko domā par Trevisu Skotu. Katičevs. Плюс наказан 10-минутным дисциплинарным штрафом. Nu, šī spēle ir beigusies, un Rīgas Dinamo izcīna skaistu uzvaru ar rezultātu 6-2, pieliekot treknu punktu trešajam regulārajam čempionātam kontinentālajā hokeja līgā un trešo reizi spēlējot izslēgšanas spēlēs. Lielisks